Lai gan situācija tikai pasliktinās, ar neierasti postošajiem pavasara paliem vietējie cenšas sadzīvot. Dvietas pagastā bērni šodien pa meža ceļiem uz skolu vedīs zemes sargi. Daugavpilī cenšas sūknēt ūdeni tur, kur jaunuzceltais dambis tā plūdumu nav pilnībā apturējis. Jā, bet Sventes pagasta zemniekiem atliek tikai gaidīt un cerēt, vai plūdi atkāpsies pēc iespējas drīzāk. Par jaunāko plašāk Dinija Jemeļjānova. Palu ūdeņi plūst, spraucas, apskalo un vēl citos veidos atrod ceļu uz aizvien jaunām vietām, kur mierīgākos pavasaros ūdens nav. Lai gan pie mērījumu stacijas Daugavpilī ūdens līmenis vēl nav sasniedzis to atzīmi, lai pilsētā izsludinātu oranžo brīdinājumu, Rugiļu apkaimē ūdens vienu ielu gar dambi apludinājis. Mēs, principā, sūknēsim ūdenārā no šajienas, no šitās vietas. Daba ir daba, spēcīgāka tomēr. Bet nu cenšamies cik ir iespējas atsūknēt, lai nebūtu te vairāk tādu plūdu. Tas, ka ūdens šeit spraucās iekšā pilsētā caur tikai pērnu uzbūvētā dambja posmu, tikai konstatēts jau pagājušo nedēļu. Speciālisti vērtē, tātad vēl pagājušajā un vēl aizpagājušajā gadsimtā būvētie dambja posmi izrādījušies izturīgāki. Tur sūču nav. Pretējās domās par to, kad bijis labāk agrāk vai mūsdienās, ir lauksaimnieks Sventes pagastā. Agrāk uzskatīja, ka pēc plūdiem augsne kļūst auglīgāka, tagad ūdens aizskalo mēslojumu un atnes atkritumus. Nu, un te pa kreisi ir labi redzams tās visas augu atliekas, kuras ir ar vēju sadzītas vienā stūrī. Kad ties prom ūdens, viņas teritā lēnām nosēdīsies. Zemnieks savus laukus nebija apdrošinājis. Vieša varēja zem ūdens izturēt nedēļu, viņa varēja palikt dzīvi, bet te jau ir nedēļa un ūdens vēl ceļās, tā ka cerību uz to, ka sējumi paliks dzīvi, man šķiet, ka nav. Līdzīgi plašas teritorijas aplūdušas Dvietas pagastā. Vietējie gan vairāk nobežījušies par ceļiem. Te tādi slēgti pieci. Pa vienu no tiem kursēja skolēna autobus. Tā kā tagad pa to pilnībā vairs nav iespējams pārvietoties, pagasta pārvalde griezās pie palīdzības zemessardzē. Šorīt sešus bērnus uz skolu Bebernē nogādāja viņi. No sākuma varbūt bišķi bērniņi tādi apmulsuši bija. Nerunāja īpaši, bet šodien jau, kad vedam atpakaļ, jau diezgan jautri ar viņiem komunicējam. Vietējie, kas te dzīvo ilgi, ar plūdiem māksā dzīvot, uzsver pagasta pārvaldniece. Apmēram 4 kilometri uz priekšu ir viena mūsu pagasta dzīvojamā māja, kura ir aplūdusi pilnībā, bet iedzīvotāji ļoti drosmīga, varonīga, viņa viena pati tur dzīvo un tiek galā un šobrīd no palīdzības un evakuācijas atsakās. Šodien viena ģimenes Ventes pagastā gan vērsās pie glābējiem un tika evakuēta. Māte ar diviem bērniem plūdus pārlaidīs pilsētā. Tikmēr laukos aizvien lielākas bažas, gan ir nevis par savu drošību, bet to, kur atrast naudu ceļu sakārtošanai. Tie būs bojāti vairāku kilometru garumā. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.